Labvakar, mazais draudziņ! Hansa Kristiāna Andersena pasaka šai reizei par mūsu līdzcilvēku. Mazā sērkociņa pārdevēja, gluži kā Edītes Piafas Ziemassvētku dziesmā. Petit bonhomme, où t'en vas-tu, courant ainsi sur tes pieds nus? Je cours après le paradis, car c'est Noël à ce qu'on dit.
Tas notika vecgada vakarā. Ārā stipra sāla un sniegs lielām pārslām sniga un klāja zemes virsu. Pa ielu, augstumā un tumsā, nesteidzīgi gāja maza meitenīte, kailu galvu, basām kājām. Iznākot no mājas, tupeles gan viņai bijušas kājās, bet par lielām. Tās reiz valkājusi māmiņa. Bārenīti tās pazaudējusi, mūkot pāri ielu, kur lielā ātrumā skrējuši rati. Viena tupele nu nebija atrodama, bet ar otru aizskrējis kāds palēņa puika, bļaustīdamies, ka noderēšot par šūpuli, kad viņam pašam būšot bērni. Tā nu meitenīte gāja, kailām kājām, kas bija sasarkušas un zilas no augstuma. Priekšautiņā viņa nesa sērkociņu kārbiņas, bet viens saišķītis bija nosalušajā rociņā. Tas bija viņas darbs – pārdot garām gājējiem sērkociņus. Bet pa visu dienu nebija izdevies pārdot nevienu sērkociņu, kur nu vēl kastīti. Viņai briesmīgi sala, bet arī mājās nevarēja rādīties. Bargais tēvs būtu ļoti dusmīgs, un tur jau arī nebija siltāks. Sniega pārslas krita viņas zeltainajos matos, kas cirtaini laidās par mazulītes kaklu. Bet viņa par šo rotu nedomāja. Tik kārdinoši ielās smaržoja zosu cepeši, un kādēļ, lai nesmaržotu? Bija taču vecgada vakars. Kādā kaktā starp divām mājām meitenīte notupās, pavilka, cik nu tas bija iespējams, zem sevis nosalušās pēdiņas un izvilka vienu sērkociņu. Čik! Uzliesmojot, sērkociņš iemirdzējās spožā gaismā. Silta, gaiša liesmiņa. Un, kad aplika apkārt plaukstiņas, izskatījās kā Ziemassvētku svecīte. Jau mazā izstiepa kājiņas, lai siltāk būtu arī tām, bet sērkociņš nodzisa. Meitenīte sēdēja saltajā mājas stūrī ar izdegušu sērkociņu. Tad uzmanīgi viņa izvilka otru sērkociņu. Čik! Kas iegailējās, un meitenīte redzēja baltu galdautu, cepešu bļodas, bet ceptās zos ar visiem pildītajiem āboliem nāca tieši pie viņas. Sērkociņš nodzisa. Apkārt bija augsts mūris un sniegs. Čik! Meitenīte sēdēja zem krāšņas eglītes, krāsainiem bumbuļiem, piparkūkām un marcipāna zvēriņiem. Mazā stiepa rociņas augšup, bet neskaitāmas sveču liesmiņas bija vēl augstāk. Tās cēlās debesīs kā zvaigznītes, līdz viena no tām krita lejup, pamestama garu spožu asti. Tagad kāds mirst, teica mazā, jo viņas vecmāmiņa reiz bija teikusi, kad zvaigznes krīt, tad kāds mirst. Ak, mīļā, labā vecmāmiņa, tik gaiša, tik mīļa, kā meitenītē viņas pietrūka. Čik! Un sērkociņa liesmiņā parādījās viņa. Ak, mīļo, mīļo vecomāt, es zinu, tu pazudīsi, kad sērkociņš izdegs. Tā pazuda siltā istaba, gardais cepetis un krāšņā eglīte. Mīļo vecomāt, ņem mani līdzi. Un meitenīte uzvilka visus pārpalikušos sērkociņus. Čik, čik, čik. Kļuva gaišāks nekā dienā. Un tik mīļa, tik skaista vecā māte nebija izskatījusies vēl nekad. Viņa paņēma mazo meitenīti pie rokas un abas lidoja augšup, un nebija vairs ne augstuma, ne bada, ne arī baiļu. Jaunā gada rīta stundā agrīni gājēji māju stūrī ieraudzīja mazo sērkociņu pārdevēju. Viņa bija mirusi, nosalusi, bet ar smaidu uz lūpām. Blakus kaudzīta izdegušu sērkociņu. Laikam gribējusi sasildīties, ļaudis teica, bet nevienam nebija ne jausmas, kādus jaukumus viņa bija redzējusi, kādus priekus piedzīvojusi. Before me burn.
still the voices I can hear as clear to me as light of day. I believed in my dream. Nothing could change my mind. Now I know what they mean. How could I be so blind? Hansa Kristiāna Andersena pasakas par ikdienu, par katru no mums un par mūžību. Vajag kādu, kurš priekšā pasaka pašu galveno, gluži kā Ulda Stabulnieka veltījumā Andersenam. Kā mēs to tagad redzam, daudz atziņas, kas ir kādreiz un pat diezgan sen izteikts, diemžēl, vai arī labi, viņas ir derīgas arī šodienai mums. Pasakas pašas nesākas, Hans Kristiāna Andersen, vajag kādu, kas priekšā pasaka, Hans Kristiāna Andersen, pasaka priekšā pašu galveno, Hans Kristiāna Andersen, Hans Kristiāna Andersen, Hans Kristiāna Andersen. No rīta pamodies kā dienu, lai pavadu, Hans Kristiāna Andersen, saulē ēnā, priekos bēdās, Hans Kristiāna Andersen, saulē ēnā, priekos bēdās, skrienot, lienot, raudot, dziedot, Hans Kristiāna Andersen, Hans Kristiāna Andersen. Saulē priekos skrienot, dziedot, Hans Kristiāna Andersen,
bēdās ēnā, raudot lienot, Hans Kristian Andersen. Vajag kādu, kas priekšā pasaka priekšā, pašu galveno Hans Kristian Andersen. Hans Kristian Andersen. Vajag kādu, kas priekšā pasaka priekšā, pašu galveno Hans Kristian Andersen. Hans Kristian Andersen. Patiešām, paņemiet Andersena dzīves gudrību grāmatu, ko droši vien bērnībā šķirstījāt kā vienkāršas pasakas. Un tas jums palīdzēs atrast pašu galveno. Lai nu tā notiktu. Mēs ticam.